Ābeļu pamatskolas 3. un 4. klases skolēniem bija iespēja mācīties no labākajiem. Basketbola komandas Jēkabpils BA pārstāvji viesojās mācību iestādē, lai novadītu mazajiem vienu mācību stundu. Tās laikā sportisti iepazīstināja ar sevi un savu ceļu profesionālajā sportā, kā arī iesaistīja mazākos sportiskās aktivitātēs. Mēs parādām to, ka galvenais ir tas komandas sporta veids, ka mēs saliedējamies tādās stundās, ka viens otram atbalsta, palīdz. Esmu patīkami pārsteigts, ka bērniem ļoti patīk. Viņa deksme acīs ir vienkārši fenomenāli. Prieks vienkārši virmo katru stundu. Tāpat šī mācību stunda kalpo kā mudinājums būt aktīviem, rosinot bērnus kustēties. Nodarbībā piedalījās 29 bērni, kuri tika sadalīti 3 komandās un veica dažādas stafetes. Man patika, ka mēs spēlējām basketbolu, tad arī mēs metām grozā. Un man patika ļoti arī, ka mēs dribulējām apkārt konsiem. Sportisti devušies arī uz citām skolām novadā, piemēram Salas vidusskolu un Jēkabpils 2. vidusskolu. Jēkabpils BA kā vienu no saviem mērķiem uzstādījuši basketbola atdzīvināšanu Jēkabpilī, tāpēc ir svarīgi runāt un darboties ar pašiem mazākajiem. Šādas iniciatīvas palīdz veidot jaunās paaudzes interesi par sportu. Pirmkārt, arī kaut kas varbūt nedaudz savādāks, otrkārt vairāk iepazīstinam ar sportu, tieši ar basketbolu, ko viņiem dot. Varbūt cerams, kāds aizrausies un nāks uz treniņiem un gribēs arī būt liels sportists. Mums gribās, lai veidojas tā basketbola kustība un tās spēles un tie turnīri tādi lieli svērki visiem. Nodarbības noslēgumā profesionālie sportisti izaicināja paši sevi, cenšoties trāpīt bumbu grozā no laukuma centra. Ja tas izdosies, tad skolēniem būs jāpilda izaicinājums, 10 reizes jāpiepumpējas, bet ja neizdosies, tas jāpaveic pašam sportistam. Kā veicās basketbola komandas prezidentam Mārtiņam? Savukārt komandas spēlētājs Kristaps rādīja izcilu sniegumu slam dunk metienos. Interesanti pavērot, varbūt cik ļoti viņi iesaistās sportā un interesanti atcerēties, kāds pats bija bērnībā, bet otrais noteikti ir pozitīvas emocijas. Gan tas, ko tu gūsti šobrīd, gan arī viņi doto enerģiju mums atbalstot spēles laikā no malas. Mācību stunda ne tikai sniedza bērniem iespēju iepazīt basketbola pamatus, bet arī iedvesmoja viņus būt aktīviem, jo ik viens metiens un uzvara apliecināja, ka sports ir ne tikai par sacensībām, bet arī par draudzību, komandas garu un prieku būt kopā. Kate Katrīna Strode, Rihards Saliņš, Vidusdaugavas televīzija.